Septembra beigās Daugavpilī pēc vērienīgiem remontdarbiem nodot eksploatācijā divi sociāli nozīmīgi objekti. Sociālo pakalpojumu centrs bērniem un jauniešiem Priedīte Tureides ielā 36 un dzīvojamā māja 18. Novembra ielā 354V, kur pašlaik tiek ierīkoti grupu dzīvokļi personām ar garīga rakstura traucējumiem. Šīs pārvērtības īstenotas valsts deinstitucionalizācijas plāna ietvaros, kura mērķis ir maksimāli pietuvināt sociālos pakalpojumus ģimeniskai videi, tostarp pielāgojot telpas cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Priedīte sēkā nosiltinātas sienas un pārsegumi, pārbūvētas un atjaunotas apkuras, karstā ūdens, ventilācijas un apgaismojuma sistēmas. Koka ārdurvis un logi ar vecajiem stikla blokiem nomainīti pret jauniem. Uz jumta uzstādīti saules kolektori karstā ūdens sagatavošanai. Ievērojami uzlabota arī vide cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Izbūvēts lifts, ierīkota uzbrauktuve, paplašinātas durvju ailes un aprīkotas koplietošanas un sanitārās telpas. Tā rezultātā vairāk nekā 4000 kvadrātmetru platībā izveidots daudzfunkcionāls centrs, kur pakalpojumus saņems dienas centra bērniem ar funkcionāliem traucējumiem klienti. Šeit tiks nodrošināts pakalpojums atelpas brīdis, kā arī sociālās rehabilitācijas pakalpojumi. Priedītē dzīvojošie bērni vecumā līdz 18 gadiem drīzumā pārcelsies uz renovētajām telpām Komandanta ielā 3. Daugavpils pensionāru sociālās apkalpošanas teritoriālā centra mazā divstāvu ēka arī ir gandrīz gatava uzņemt iemītniekus. Šeit ir veikts vērienīgs iekštelpu remonts, ierīkotas automātiskās ugunsdzēsības un izsaukuma sistēmas, nodrošināta vides pieejamība tostarp arī ēkas gaitiņos. Šobrīd sociālais dienests un tā struktūra vienības pabeidz darbu ar dokumentāciju un veic ēku mēbelēšanu. Visiem minētajiem objektiem jāsāk pildīt savas funkcijas no nākamā gada janvāra. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.